Pie vārtiem tur uzmanīgi savu pretspēlētāju, nu tagad jau nogruž gar zemi Arvīds Reķis, bet uzbrukums turpinās un jau spēlē jāiesaistās Mārim Jučeram, kur ir ripa. Paspēja, ripa bija aiz muguras, starp kājsargiem tā izslīdēja, tā bija pēdējā mirklī, Māris pamanīja, ka ripa ir pie vārtu līnijas un paspēja nolikt nūju, paspēja apsteigt Novokuznieckas spēlētāju, kurš tur ļoti enerģiski lauzās. Pavelk laiku laukuma centrā. Nu tagad! Ripa vārtos! Mārtiņš Karsums! Mārtiņš Karsums, 13. Vārta gūms Mārtiņam Karsumam šajā čempionātā. Viķelim Reidlikam 23. Piespēle, izvirzās viņš labāko asistentu. Apsteigt Šipačovu atkal. Nu, lieliski ripu apstrādā Mārtiņš Karsums. Nebija viņam tur daudz vietas, turklāt divi aizsargi vēl. Un, Arī jauns hokejs 93. Gadā dzimis. Nu, Novokuznieckis. Obā! Nieminents! Un... Vārdi! Žēl! Uz vārtus. Kniževiets skatāmies no savas zonas. Pagājis pāri. Šindels viss izdarīja labi. Noķēra. Nolika uzreiz sev pa metienām, ne garām vārtiem, nevis pāri, bet garām. Viņš jau pareizi darīja. Pareizi, jau pretpustībā, jā. Tie vārti pirmajā trešdaļā, un tagad varbūt... Neizdodas. Divas reizes Lasila glābi vārtus. Nu, tiesa, gan arī, protams, nebija daudz vietas vargam apstrādāt šo ripu līdz trešās trešdaļas beigām. Opā, bīstami, ļoti bīstami. Jučers. Jučers. Viss kārtībā. Kur, nē, visi domāja, ka Garlickis piespēlēs gar vārtiem. Ai. Nu, mainieks savu pārsvaru tomēr, diemžēl, izmantoja Mereskins, laboja ripas lidojuma virzienu. Tā izskatās, ka nu Mereskins, nu tur galviņš labi ar viņu. Atklāt sakot, tā ripa nejauši ņem pa nūju trāpu, neko viņš tur nepiedod. Jā. Par ripu izcinto. Miķelis metiens un kur ripa nē atklājā. Lasila, 6 sekundes pirms beigām Miķelim Redlišam bija iespēja gūt uzvaras vārtus pamatlaikā. Diemžēl neizdevās tēmu. Lasila glāba komandu tieši tāpat kā tajā reizē, kad meta Mārtiņš Karsums, kad bija nepilnas divas minūtes palikušas. Nu ko, Golovins pret Māri Jučeru. Lieliski ar kaisāru doktoru. Likās, ka jau būs iekšā. Atgriešanos Saša. Cerams, kā ar atgriešanos būs arī gūti vārti. Un tā, jā, savā stilā ieslidojās mājņkustība. Un starp kaisārgiem 1-0. Ņiževijas stilā. Jā. Lieliski. Hops un lūdzu. Vārsargiem vairs nekāda cerība. Tikpat labi arī varēja vēl tālāk pavilkt un mēs taukšējās tur. O, jaunākais Sliepiševs. Un Māris Jučers noķēra ķērāja cimdā. Jučers. Un Ieminens. Pirmajā savā Rīgas Dinamo spēlē Liepājā pret Magnitogorskas Metalurgu viņš to izdarīja. Vai pret otru Metalurgu Nīminenam izdosības. Un tā, Ville pret savu tautieti. Ei, pa stabiņu trāpa ripa, pa stabiņu. Nu ko, arī tagad? Tas tagad ir beidzamais metiens šajā sērijā. Māris Jučers var. Garā. Lieliski. Tas arī viss. Divi punkti Rīgas Dinamo. Ceturtā uzvara pēc kārtas. Ceturto spēli pēc kārtas pabeidzām ar pozitīvām emocijām. Ar uzvaru. Nu ko, tā turpināt. Bravo, protams, arī Mārim Jučeram.